Čau visiem! Šodienas tēma būs autisms, jo man pašai ir pieaudzis dēls ar autismu, un mēģināšu jums tā kā paskaidrot, kas tas tāds ir un kā mums ar to gāja. Vieglākā veidā sakot par autismu, ka jebkuram cilvēkam smadzenes saņem signālus no apkārtnes. Un apkārt esošajiem cilvēkiem tas notiek caur redzi, dzirdi, vārdiem, smaržām, pieskārieniem. Bet tad, kad cilvēka smadzenes nestrādā pareizi, kaut kas, es vienkāršāk teiktu to, ka cilvēka smadzenēs kaut kas strādā savādāk nekā ierasts, tad šīs smadzenes tiek pārslogotas un apjūk, un no šī apjukuma autistam mainās visas apkārtnes uztvere. Autisti ārēji izskatās pēc parastiem cilvēkiem, bet viņiem ir problēmas ar komunikāciju, grūtības izteikt skaļi savas domas, viņi nevar izskaidrot to, kā viņi jūtās dēļ milzīgā haosa, kas notiek viņiem galvās. Viņi nevarēs paprasīt palīdzību, viņi ir ļoti jūtīgi uz ārējiem faktoriem, dzird visas pat sīkākās skaņas un var dzirdēt to visu uzreiz kopā un arī redzēt tās lietas, kam varbūt mēs nepievēršam uzmanību, bet viņiem tas viss ir kopā vienā putrā. Viņi asi reaģē un daudzreiz nepieņem pārmaiņas. Parasts cilvēks, piemēram, stresojot, svīst, tur skrulē matus, knubina rokas, grauž nagus un tādā veidā mēģina sevi nomierināt. Autists no malas var izskatīties kā neadekvāts cilvēks, pat cilvēks, kurš mēģina sev nodarīt pāri, jo viņi mēdz purināt rokas, sēdēt un šūpoties, vai, teiksim, arī var šūpināt vai sist galvu pret kaut kādiem priekšmetiem, vai pret grīdu, vai pret sienu, kniept sev, bļaut, atkārtot kaut kādu rutīnu kustību. Protams, ka tas izskatās jocīgi. Ja jūs ko šādu novērojat, tad no tā visa varat saprast, ka autistam tagad ir grūti un viņš cenšas kaut kā nomierināties. Nedrīkst par viņiem smieties, izjokot vai atstumt. Autistiem ir vajadzīgi draugi, bet tādi, kas viņus atbalstīs, sapratīs un pieņems un, protams, nenosodīs. Autistiem vienkārši ir savādāka un unikālāka dzīves uztvere un izpratne. Autisma simptomi bērnībā, es domāju, ka pirmām kārtām tā varētu būt staigāšana uz pirkstgaliem, roku purināšana, mētāšana, tad, teiksim, stipra tāda acu mirkšķināšana, staigāšana brīžiem ar aizvērtām acīm, raušana aiz rokas, brīžiem tā kā turēšanās, bet tāda kā drošības sajūtai. Cits var padomāt, ka tā dara arī parasts bērns, bet tas viss notiek savādāk un to jūt. Tad ir lietu mētāšana, izteikta agresivitāte kaut kādos mirkļos, vienveidīgas kaut kādas rutīnas šīs kustības, teiksim, mašīnīti braukā uz priekšu, atpakaļ vai bumbiņu ripina starp rokām, un to cits autists var darīt stundām ilgi, un tajā mirklī varbūt viņš ir satraucies, viņš mēģina sevi atkal tā kā nomierināt, un lai viņš varētu koncentrēties atkal uz apkārt notiekošo. Protams, ēšanas paradumi, tā kā neieinteresētība apkārt notiekošajā, nespēja noturēt ilglaicīgi savu uzmanību, acu kontakta neveidošana.
Tātad ēšanas paradumi ir pēc maniem novērojumiem tā kā garšas un barības dziļāka izpēte. Bērnam ir svarīgi paostīt, paņemt rokās, sajust to struktūru, ielikt mutē, sagaršot katru sīkumu un arī saprast, vai tieši šī struktūra un garša viņam der. Manam bērnam bija ļoti svarīgi, lai ēdiens būtu uz šķīvja atsevišķi. Nevarēja mērci liet uz kartupeļiem, tai bija jābūt nost no kartupeļiem. Autistam var būt ļoti maz uztura klāsts, ko viņš ēdīs. Kad bērns izaug, tad jau var mēģināt kaut ko sarunāt, lai viņš, piemēram, pagaršo vairāk lietas. Un, ja kas blakus ir salvete un ja nepatīk, spļauj ārā, tad bērns var piekrist, vismaz ielikt mutē un pagaršot, vai tas viņam der vai neder. Ja gadījumā viņam nepatīk, teiksim, smarža vai struktūra, paņemot rokās un jūs viņu pierunājat to, kad viņš vismaz ieliks tajā mutē un pagaršos, varbūt, ka viņam pat iegaršojas. Jo, teiksim, ar manu bērnu bija tā, kad viņš pagaršoja bietes, un tagad bietes viņam ir mīļākais, teiksim, dārzenis, ja, ko viņš lieto. Autistiem ir ļoti izteikta nevēlēšanās veidot acu kontaktu. Ir tādi autisti, kuri vispār novērš skatienu un neskatās otram acīs. Ir autisti, kas otrādi ļoti it kā caururbjoši skatās otram virsū un liekas, ka viņš skatās acīs, bet viņš var skatīties šeit, teiksim, starp acīm, vai, teiksim, uz degunu, un otram cilvēkam liksies, ka viņš tā kā veido to acu kontaktu. Jo es esmu saskārusies ar tādiem cilvēkiem un rodas tāda sajūta, ka viņu tas acu skatiens tā kā ir izplūdis un nav fokusēts, tāda sajūta, ka viņš skatītos cauri. Un tad ir autisti, kuri lieliski ir iemācījušies apvienot gan skatīšanos, gan neskatīšanos. Bet vēlreiz atkārtoju, ka tas ir savādāks skatiens nekā parastam cilvēkam. Tā kā man pašai bērns ir autists, tad man arī vieglāk atpazīt ir citos bērnos vai cilvēkos autisma iezīmes, kad tos neilgi pavēroju. Ja bērnam ir gan autisms, gan garīgā atpalīdzība, tad bērns var vai nu vispār nekad nerunāt, vai, teiksim, ilgi nerunāt un tad sākt runāt. Bet, protams, ka lai tur kaut kas sanāktu ar iemācīšanu runāt, ir nepieciešams milzīgs darbs, smags darbs gan ar pedagogiem, gan ar speciālistiem, gan arī pašiem vecākiem. Ir jābūt obligāti ļoti labai sadarbībai ar pedagogiem un speciālistiem, lai jūs zinātu, kā jums darboties mājās tālāk. Protams, ir vajadzīga pacietība. Svarīgi ir visu darīt lēnām, arī visus teikumus, teiksim, teikt vienkāršiem vārdiem un lēnām. Un tik, cik bērns spēj ņemt pretī, nepārslogojiet viņu, un tas ir jājūt pašai. Pretējā gadījumā jūs varat saņemt pretī histēriju, mantu mētāšanu, ja, un nevēlēšanos vispār kaut ko darīt. Citam var sākties vispār regress. Ja. Manā gadījumā es nevarēju izturēt, ja bērns ilgi un histēriski raudāja un psihoja, un es iemācījos ar lielu ieinteresētību, rādot viņam kaut kādas citas lietas, pārslēgt viņa uzmanību uz ko citu. Vēlāk es jau iemācījos tā kā iepriekš pamanīt un sajust, ka nav kaut kas labi, un jau pirms sākās problēma to censties novērst, atkal novēršot bērna uzmanību. Manā gadījumā tas strādāja fantastiski. Bieža parādība autista bērnam ir tas, ka viņš var izrauties no rokas, teiksim, ja viņš turās pie rokas, un vienkārši kaut kur sākt skriet, un tas viss ir tik haotiski un negaidīti. Varētu būt, kad
tas autista bērns tā kā neapzinās briesmas, ka ar viņu var notikt kaut kas slikts vai sāpīgs, jā. Tam tā kā vajadzētu būt vienmēr gatavam un sagatavoties un varbūt jebkuru mirkli, teiksim, būt gatavam to, ka bērns var izrauties. Vēl autisma bērniem ir tendence kāpelēt kaut kur augšā. Viņam nav saprašana, ko drīkst, ko nedrīkst, vai tas var būt slikti, teiksim, var uzkāpt kaut kur un mēģināt nolēkt, jā. Tad bieži varēja uznākt dusmu lēkmes, kā it kā ka rodas tāda sajūta, ka tas bērns nav saprasts, viņš nezina, kā vairāk to savādāk izrādīt, viņš sāk kost, skrāpēt, sist, raut aiz matiem, aiz drēbēm, viņš var pagrūst, viņam rodas tāds spēks, ka tu vienkārši kā pieaugušais cilvēks nevari tam visam turēties pretī. Visvairāk, ko es piefiksēju, tas bija tādos gadījumos, kad tas bērns kaut ko grib, un jūs viņam piedāvājat 10 lietas, bet tās nav tās lietas, ko viņš tā kā ir iedomājies, ko viņš grib, un beigās viņam apnīk un viņš uzsprāgst. Šeit man ļoti palīdzēja ieliminētas bildītes, teiksim, ar bildīti ar gultu, ja, un uzrakstīts, kad gribu gulēt. Tad bildīte, teiksim, ar dabu, uzrakstīts gribu pastaigāties vai gribu ēst ar trauciņiem, ja. Un tas viss bija tādā riņķītī iekarināts. Un tas mans dēls tā kā varēja droši, ja viņš nemācēja izteikties, viņam bija vieglāk, viņš sameklē to bildīti un parāda, ko viņš grib. Un ir svarīgi arī visu laiku atkārtot, teiksim, pārlasīt, ka tu gribi gulēt, lai tas bērns atcerās to labāk un lai jums būtu vieglāk komunicēt. Tādiem bērniem ir ļoti, ļoti svarīgs režīms, rutīna. Ja gadījumā nesanāk ieviest, kad vienā laikā ēd, vienā laikā tīra zobus, vienā laikā iet gulēt un tā tālāk, tad man ļoti palīdzēja tas, ka mums mājās bija kalendārs ar tā kā cipariem, ar datumiem, ja? Tad augšā bija, kāds ir laiks ārā, vēl varēja kaut kādas piezīmītes, teiksim, tādās kabatiņās ielikt iekšā. Un katru dienu kopā pildījām, skatījāmies, kāds datums, vai tā ir pirmdiena, vai otrdiena, vai trešdiena, kāds mēnesis, kāds ārā gada laiks tika atkārtots, jā. Tad skatījāmies pa logu, vai ārā spīd saule, tad likām saulīti, ja pūš vējš, likām tā kā vēja pūsmiņas, jā. Un tādā ziņā, tā kā, jā, tas ļoti tā kā palīdz. Arī obligāti pārunāt, lai bērns justos drošāks, pārunāt, rādīt uz kalendāra, ka šī diena ir šī, rīt būs tā diena. Tad var sekot smalks stāstījums par visu nākamo dienu, ko jūs taisaties darīt, kā tas viss notiksies, kā notiksies piecelšanās, apģērbšanās, varbūt kaut kāda izbraukšana uz kaut kurieni, ko mēs tur darīsim, kā tas aptuveni notiks. Līdz pat gulēšanai. No rīta, kad jūs bērnu pamodināsiet, jūs atkal atkārtosiet to, ko šodien taisamies darīt. Ja? Vēlāk uz vakarpusi jūs varat atkal pārunāt nākamo dienu. Un autista bērnam tāds režīms vai stāstījums dod vismaz kaut kādu nelielu drošības sajūtu, lai viņš justos drošāk. Vēl bija liela problēma ar bērna modināšanu no rītiem, ja, lai celtu uz dārziņu. Tur man kaut kādā ziņā palīdzēja kaķene. Man dēlam ļoti patīk kaķi, un kad paņēmām kaķi, tad pa nakti kaķis guļ pie manīm. Un no rīta, kad es pieceļos taisīt brokastis, tad kaķene uzreiz skrēja pie bērna un murājot, tā kā viņu jau sāka modināt un celt augšā, un līdz ar to tas bērns jau bija atmodies un nebija tik kašķīgs.
Var arī pārvērst, teiksim, to rīta cēlienu par tādu rotaļu, tā kā neuzspiestu, ja, kamēr bērns atmožās, lai nebūtu tie kašķi, bet jums ir jārēķina obligāti laiks, ka tas ir jādara savlaicīgi, ja, un lai nebūtu tās steigas, un centieties paši saglabāt vienmēr mieru, nevienmēr tas sanāks, bet tas ir jādara, jo autista bērni ļoti jūt tā kā otra cilvēka noskaņojumu. Vēl viena ļoti svarīga lieta ir ar bērnu, neskatoties ne uz ko, komunicēt kā ar sev līdzīgu pieaugušo cilvēku, nevis susināties. Jo daudzi autisti ļoti labi saprot, ko jūs sakat, bet vai nu negrib, vai neprot jums pateikt atpakaļ. Sapratu arī to, ka kaut arī man bērns nerunāja, gāju visu laiku stāstīju, ko es redzu, kas tas ir, kādā krāsā tas ir, kurā pusē tas ir. Tā kā mēģināju viņu iesaistīt procesos, teiksim, ejot pa veikalu, jā, ko mums vajag, maizīti vajag, ejam meklējam, kuru maizīti mēs ēdam, tā ir baltā maizīte, tā ir rupjā maizīte, jā, jo tad, kad jūs viņu iesaistīsiet visā tai procesā, tas bērns jutīsies aizņemts, viņam nebūs laika domāt par hausu, kas notiekās, un viņš būs iesaistīts, viņš jutīsies vajadzīgs, svarīgs. Ja. Vēl viena liela problēma bija mazgāšanās. Tas bija ļoti liels izaicinājums. Bērns bija histērijā un it sevišķi, ja jāmazgā galva. Tad atkal bija jāmeklē kaut kādi uzmanības novēršanas maņevri, lai to izdarītu. Ir tādas cepurītes, ko uzliek ap galvu, lai netek ūdens acīs, bet jautājums ir viens, vai jūsu bērns ļaus, lai viņam tādu cepurīti uzliktu galvā, jo, teiksim, manējais bērns rāva tādu nost. Viņam ļoti arī nepatika drēbes. Drēbju struktūra, cita drēbe var būt par asu, cita par cietu, un visādas tādas lietas. Tātad, ģērbšanās, atkal vesela liela epopeja. Bērnam ir savs skatījums uz drēbēm, bet ārējai pasaulē un gada laikiem ir savi standarti, kā jāizskatās un kā jāģērbies noteiktā gada laikā. Un nevar staigāt pa ielu, kā māte dzemdējusi. Cilvēki arī nesapratīs. Bija ļoti sarežģīti bērnu pēc vasaras sezonas sākt ģērbt ziemas drēbēs, un tāpat arī otrādi, kā pēc ziemas atkal neģērbt čalli un cepuri, ko viņš pieprasīja, un, protams, arī nevarēja būt nekādas runas, ka būtu bijis iespējams aiziet ar bērnu uz veikalu un nopirkt jaunu apģērbu vai apavus. Tas bija jādara bez viņa, vienkārši uz sajūtām, ka tas derēs, vai, ja es biju tajā mirklī gatava, teiksim, drosmes pilna un spēka pilna, ka es ritīgi zināju, ka cīnīšos pretī un neļaušu bērnam izārdīt visu veikalu, tad varēja iet. Bija arī ļoti daudz reizes, ka sākās ziemas sezona, kašķis ar drēbēm, laicīga celšanās, savlaicīgi uzsākta ģērbšanās, lai paspētu uz dārziņu, tad seko histērisks brauciens līdz dārziņam, un tu apskaties aizmugurē, kur tavs piesprādzētais bērns ir, nezin kā, atbrīvojies gan no zābakiem, gan no cepures, gan šalles cimdiem un jau plēš nost kurtku. Un tad atkal no jauna tu centies viņu augstajā šajā laikā kaut kā apģērbt un vest uz dārziņu. Man pa visiem dārziņa gadiem neviens rīts nebija tāds, lai bērns ar prieku palēkdamies skriet uz šo dārziņu. Principā katru rītu
es viņu stiepu ar varu. Arī vedot pie speciālistiem, ja, bija tādi speciālisti, kurus viņš pieņēma, un bija tie, kas viņam nepatika, un tur bija grūti kaut ko izmainīt. Bet saprotot to, ka progress ir nepieciešams, es daudz komunicēju ar speciālistiem, arī piedalījos daudzās nodarbībās, lai iemācītos ar bērnu strādāt un arī mājās to visu turpināt. Man, principā, mājās bija vesels Montessori kabinets, jā, visas iespējamās attīstošās lietas, mantiņas, ko es varēju nopirkt un ko nevarēju nopirkt, to es visu taisīju mājās, zīmēju pati, piemēram, darba burtnīciņas, kurās es tā kā zināju, kādi uzdevumi bērnam interesēs, kā es viņu varu interesēt, bija arī tā kā vēl papildus uzdevumi, ja gadījumā viņš negrib to darīt, lai varētu pārslēgt uzmanību. Un viss vēl bija apvienots ar multfilmu varoņiem, kas viņam tā kā patika, un multfilmu varoņi, teiksim, mēdza arī mainīties. Tas viss bija atkarīgs no to multfilmu, teiksim, no tām multfilmām, kas viņam tajā mirklī interesēja. Ja? Atkarībā no tā mums mainījās šie varoņi tais darba burtnīciņās, kurus vajadzēja krāsot un bija jāievēro līnijas. Protams, no sākuma tas nesanāca, bet pēc tam trenējoties tas sanāca arvien labāk un labāk. Tad dažādas spēles, caur kurām viņš iemācījās skaitīt, jo mēs visa ģimene spēlējām ar viņu kopā. Caur spēli pamazām var iemācīt arī autismām bērnam atpazīt emocijas vai kaut kādus jokus, arī paskaidrojot to, kas tas tāds ir, jo autista bērna smadzenēm ir grūti saprast daudzas emocijas, un viņš nesaprot pat priekš kam viņas ir jāpielieto. Citi autisti ātrāk sāka runāt angļu vārdus. Mans bērns arī nav izņēmums, jo viņam patika angļu multfilmas. Saprotu, ka angļu vārdi tādam bērnam varētu būt, ka liekas vieglāki, mīkstāki izrunājumi, jo nav visādu grūtu burtu kā ķu, ģu, šu, un citi. Šiem bērniem arī lasīšana var sagādāt stresu, it sevišķi, ja to pieprasa gan dārziņā, gan skolā, un lasīšanai vajag būt raitākai un ātrākai. Es uzskatu, ka nav tā jāiesprings un nav jāsasniedz nekādi Ginesa rekordi un visu var darīt lēnām, pakāpeniski. Jāpriecājas par katru sīkumu, ko bērns ir sasniedzis un kas viņam ir sanācis, lai bērns justos vajadzīgs, pieņemts, lai viņš gribētu sasniegt vairāk un vairāk. Autista bērni ļoti izteikti jūt pieaugušo noskaņu, stresu vai neapmierinātību, un principā jums jācenšas sevi kontrolēt, bet ja nesanāk uz to brīdi, tad principā tad nedariet neko, gaidiet, kad jūs varat nomierināties, jo tādā stresainā stāvoklī nebūtu ieteicams kaut ko mācīt bērnam, nebūs rezultāta. Gadās arī tādi cilvēki vai pedagogi, kuri citreiz apzināti un citreiz neapzināti var izteikt, ka tas bērns ir kaut kāds savādāks, nepareizs, stulbs, slims. Daudz, kas ir dzirdēts, diemžēl tāda pieredze arī ir. Vairāk no citu pieredzes, mazāk, teiksim, pašu pieredzē, bet ir bijuši tādi gadījumi. Tas autistam var radīt apjukumu galvā, tad viņš sāks analizēt, kas nav pareizi un kā ir jābūt, kas ir tas pareizais standarts, un tad viņš, ja neredz izeju, tad var noslēgties sevī.
Tas var atstāt arī tālākas sekas, ka autists vairs nebūs drošs un pārliecināts, vai viņš grib pateikt pareizo vārdu vai teikumu kaut ko, vai viņš taisās darīt pareizi. Un tad viņš paliek nerunīgs vai ļoti kluss, kaut ko varbūt murmina zem deguna, ka nevar saprast nevienu vārdu, un viņš ir noslēdzies sevi apjucis un izmisis. Citam iespējams var būt otrādi, ka bērns var palikt nekontrolējams, nikns agresīvs, jā, jo viņš netiek galā ar šiem nesaprotajiem standartiem, ko mūsdienās pieprasa. Mans dēls tagad viņam ir 18, viņš tagad ir nosvērtāks, mēs varam censties izrunāt visu kaut ko, bet bērnībā tā bija vairāk agresivitāte. Šie bērni vienkārši grib būt pieņemti un saprasti. Vēl ko es gribēju pieminēt, ka autistiem vakaros smadzenes ir tā aktivizējušās, ka varētu teikt, viņi ir ieskrējušies, un tad viņiem ir grūti saprast, kad jāiet gulēt. Tam vajadzētu pievērst papildus uzmanību, lai būtu kaut kāds režīms un pamācīt šiem bērniem, jo miegs ir ļoti svarīgs. Manam bērnam ļoti iepatikās uztura bagātinātāji ar melatonīnu, kuri ir želeja konfekšu veidā. Var uzlikt kaut kādu atgādinājumu, teiksim, stundu pirms plānotā miega uzlikt katru vakaru atgādinājumu, ka man ir jāpēd tā želeja končiņa, jā, no kuras nāks vairāk miegs. Un tad pēc stundas atkal atgādinājums, ka nu tā kā vajadzētu jau doties uz gulēšanu, jā. Un no šīm konfektītēm tiešām man bērns teica, ka viņam nav tāds efekts, ka tas bērns sāks lūst nost pēc stundas, ja, bet ka ir daudz vieglāk, teiksim, jāapguļās, daudz vieglāk būs aizmigt. Autismu kā tādu nevar izārstēt, ar to ir vienkārši jāmācās sadzīvot, ja, un citām lietām var mazināt simptomus vai mēģināt tos noslēpt, jā, tā, lai apkārtējie neredz vai nepamana, bet neviens jau nezina, kā autista cilvēkam vai bērnam, kas tur notiek tai galvā. Mēs nesaprotam daudzas citas arī nopietnas slimības, jā, kuras var traucēt dzīves kvalitātei. Es domāju, esam saprotošāki, pieņemošāki un piekāpīgāki. Neatstumiet savādākos, citādākos cilvēkus, esiet pieklājīgāki. Un, ja jums rodas vēl kādi jautājumi, droši varat rakstīt komentāros, tad vai nu atbildēšu uzrakstot vai varbūt arī uzfilmēšu vēl kādu video, kur pastāstīt vēl kaut ko, jo grūti ir atcerēties vienā video visu, ko gribas pateikt, un varbūt kādam ir kaut kas īpašs, kas interesē. Tāpēc paldies par uzmanību un tiekamies!